Publisko mākslas pasākumu Govju parādi jau otro reizi uzņem Ventspils. Mākslas projekta Govis kā vides objekta Ventspilī ir iedzīvojušais ļoti labi, jo tās pilsētvidē sameklēt un apskatīt ir devušies ne tikai ventspilnieki, bet arī tuvi un tālu viesi. Šogad mākslinieki un sabiedrībā populāri cilvēki ir apgleznojuši 24 govis, ko pēc parādes pārdos izsolē un līdzekļus ziedos Ventspils bērniem. Govju parādes projekts Ventspilī pirmo reizi tika organizēts 2002. Gadā. Kopš tā laika govis ir kļuvuši par iecienītāko māksliniecisko ideju formu. Tās apglezno Čikāgā, Londonā, Maskavā, Parīzē un Romā. Šodien Ventspilī apskatāmas 24 mākslinieku, studentu, aktieru un sportistu darināts govis. Vai govis ir Latvijas simbols? Protams, es domāju, ka jā, viennozīmīgi. Kāpēc? Govs dod pienu mums, sieru, sviestu, visu, kas ir vienmēr bijis tādā latviešu, man liekas, tādā lauku sētā, kā pamats arī, kas baro saimi. Viz Zariņa, Gliebs Pantiļējevs, Jānis Mitrēvits, Helēna Nāna Henriksonis, Aigars Bikš un Elita Patmalniec. Tā varētu ilgi turpināt, jo iespēju izveidot savu govi mākslinieku nelaid garām. Šodien Ventspilī var priecāties ne tikai par asprātīgām govīm, bet var apmeklēt arī piena un stīra bāli pilsētas centrālajā ielā un amatmājā var mēģināt izslaukt govi. Es uzdodu jautājumus, piemēram, cik gotiņas svēr un cik jāizdzer ir, teiksim, ūdens, lai saražot litru piena, jo daudz cilvēku to nezin. Šobrīd govi parāda Ventspilī turpinās. Vakars noslēgsies ar grupas The Straits koncertu, bet izsolē iegūtie līdzekļi tiks ziedoti Ventspils bērniem. Gonda Pūrniec, Andrejs Kligims, Kurzemes televīzija.